Re! Viss ēters ir te! Latvijas vadošais kokrūpniecības uzņēmums Gaujas koks Ukrainas atbalstam ziedojas 1 000 000 eiro. Uzņēmumā uzsver, ka kaimiņos notiekošais nevienu neatstāja vienaldzīgu, un Ukraina pašlaik ir mūsu visu frontes līnija. Viņi karo un mirst arī par mums. Karoga mastā Ukrainas karogs, organizācijas ziedot LV kontā 1 000 000 eiro Ukrainas atbalstam. Aiz uzņēmuma Gaujas koks sienām mangažos šajās dienās virmo emocijas. Daudziem Ukrainā ir tuvi un mīļi cilvēki, citi paši ir no turienes. Tā ideja radies mūsu uzņēmuma īpašniekam Vitalijam Čmihovam. Mēs kā kolektīvs, mēs ļoti vienoti, mēs ļoti jūtam līdz, sekojam situāciju, redzam, kas notiek Ukraina, kas ir tuvu mūsu visai tautai valsts. Arī daudziem ir draugi, radi, arī tajā skaita man tur ir daudz. Radu, es pati esmu ukrainietē, un mēs visi jūtam un sapratam, ka ja jau Latvijas cilvēki, parasti Latvijas cilvēki iedzīvotāji varēja atbalstīt, varēja ziedot, mēs kā uzņēmums uzskatījām par savu pienākumu piedalīties tajā. Gaujas koks aicina arī citus Latvijas uzņēmumus visos iespējamos veidos atbalstīt Ukrainu.